Sisiem sketču plietotājiem. Šajā video parādīšu, kā mēs varētu izmantot jaunās SketchUp Pro 2022 versijas iespējas. Kā vienmēr par versijas jaunumiem varat uzzināt arī mūsu mājaslapā SketchUp LV, sadaļā produkti un SketchUp Pro 2022. Šeit atradīsiet arī saiti uz pilno izmaiņu sarakstu Help lapā. Kur iespējams uzzināt tātad daudz, daudz detalizētāk gan par jaunām fīčām SketchUpā, gan arī par mazākām izmaiņām, teiksim, bug fixiem dažādiem, gan SketchUp, gan layout vidē. Un, lai sāktu lietot SketchUpu, varat vainu lejupielādēt jaunāko versiju, sakojot šai saitei, vai, piemēram, sākt lietot SketchUp web versiju, kur lielākoties šie rīki visi arī būtu pieejami. Un sākot ar tātad SketchUp moduli. Pirmais no rīkiem, kas būtu pilnīgi jauns, mums būtu lasso. Tas būtu jauns veids, kā mēs varētu iezīmēt objektus. Ja pagaidām ar select rīku mēs varam veidot tikai šādu te kvadrātu veidu, iezīmējumu, tad ar lasso mēs jau varētu zīmēt paši vienāgi kādā formāto un iekšā tātad objekti, kas tur atrodās, iezīmējās. Un šeit, piemēram, pieturot shift taustiņu, es varētu iezīmēt arī šos un šos te objektus, visas mašīnas. Tad nav vairs tā jāmocās iezīmējot atsevišķas detaļas. Kā tāds interesants triks arī ir iespēja iezīmēt objekts ar eraser palīdzību. Ja es vienkārši velku objektu iezīmējās un nospiežot select pogu, tie paliek iezīmēti. Un es jau tos varētu pārvietot vai kā savādāk modificēt. Un līdzīgi, starp citu, kā ar parasto select rīku, arī aktuāls ir tas tātad veids, kādā veidā jūs iezīmējat. No labās uz kreiso pusi iezīmējās viss, kas ir iekļauts šajā te laukumā, kaut vai daļēji, bet velkot no kreisās uz labo pusi iezīmējās tikai tie objekti, kas ir apvilkti pilnībā. Un par nākošo freehand rīku. Kādreiz zīmējot ar freehand rīku, tās līnijas gan rezultātā sanāca un tāds diezgan kantājas. Bet tagad es vēlētos, piemēram, vēl vienu šādu saliņu ieskicēt. Es varu vilkt, savienot, un tātad momentā, kad esmu pabeidzis zīmēt, es varu arī izmainīt segmentu skaitu. Vienkārši pieturot nospiestu kontrolu vai alt pogu, nu paspaidot viņu. Es varētu palielināt vai samazināt segmentu skaitu. Un papildus es vēl piemēram ar pušpumu pacelšu uz augšu šo te saliņu un izmantojot offset rīku iebīdīšu vairāk uz iekšu. Redzēt šai tesaliņai atkal mums būtu tāda daudz, daudz pludunāka forma. Nu, ar offset es tādu neuztaisīšu. Tur es varētu izmantot nākošo tādu jaunumu SketchUpā. Tā būtu tātad iespēja zīmēt nedaudz vieglāk divu punktu arkas. Es sāku kā es ar divu punktu arku uzzīmēšu sākumu punktu, beigu punktu. Un to izliekumu. Pēc tam turpinot zīmēt no gala punkta, es varu zīmēt jau tātad tangenti bez nekāda lauziena. Bet pagaidām ir tā, ka man nākās katru reizi taisīt dubult klikšķi. Jo es uzspiesu tikai vienu reizi, nu vēl papildus nāks izvēlēties, uz kuru pusi es tātad zīmēšu. Tagad ar 2022. Gada versiju es jau sākot zīmēt no gala punktu varu vienkārši
nospiest taustiņu alt, un tagad skečus man ļaus zīmēt tikai tangenti. Tad nav katru reizi jātaistas dubult klikšķis. Un šāda te tipa formas jau daudz vieglāk būtu tagad uzzīmēt. Citas izmaiņas saistās ar objektu tagošanu. Šeit, piemēram, atvēršu tags folderīti un skatos, kādi objekti man atrodas modelī. Pagaidām ir nedaudz grūti uztvert, jo krāsās ir tā, ka nu, tik raips tas fons, kad ir grūti pat saprast vai ne. Tāpēc mums ir kā jaunums iespēja izmantot color by tag iespēju tags dialogu logā. Kādreiz šī iespēja gan slēpās apakšā zem details, bet tagad jau daudz vieglāk pieejama. Tātad, kādā krāsā objekts ir, pie kāda taga objekts pieder, attiecīgi tādā krāsā arī mums viņš iekrāsojās. Nu, pamēģinu, piemēram, uzspiežu uz lietus sargs un redziet, izmainās visur šī krāsa. Un kā jauns rīks būtu iespēja, kā mēs objektu varam piesaistīt noteiktam tagam. Nu, pēc vecajām metodēm, piemēram, nāktos iezīmēt objektu, un tad skatīties vai nu sections rīkjoslā, vai pie entity info. Un es varētu izvēlēties, bet nu, kāda problēma? Ja tie tagi man ir ārkārtīgi daudz, nevis šeit kā desmitiem, bet varbūt simts, un tad no tā saraksta ir diezgan grūti atrast īsto. Tad jaunais rīks mums ļaus, piemēram, uzklikšināt uz objekta lietas, tā taga lietas sargs, un ar tag uzreiz viņu pievienot šim te izvēlētajam tagam. Un līdzīgi izdarīšu arī pārējiem. Izvēlos krēsls, rīks tag, un piesaistu tagad arī pārējos objektus. Un pēdējais galds, un piesaistu arī galdu. Un kā vēl viena interesanta iespēja ir konteksta izvēles opcija, kad mēs noklikšanām uz taga, izvēlēties visus objektus, kas ir šim tagam piesaistīti. Piemēram, izvēlos galds, un attiecīgi šis galds arī iezīmējās. Šī iespēja var ļoti palīdzēt, kad mums vajadzētu radīt kādu noteiktu kategoriju objektu sarakstus, nu, piemēram, mēbeles. Es pamēģināšu tā, tad izveidošu jaunu tagu. Teiksim, ar mēbeles uzlikšu nedaudz savādāku krāsu, lai vieglāk pamanīt, un ar tags rīku piesaistīšu visus šos te objektus. Tā. Tagam mēbeles. Tagad uzklikšanu ar labo taustiņu izvēlos Select All tagged un palaidīšu Generate Report funkciju. Tātad File un Generate Report. Un man ir iepriekš sagatavot specifikācijas paraugs. To vienkārši palaižu. Un redz, tātad galds 1, vietas sargs 1, krēsli 4, un kādi ir tie izmēri objektiem. Par tagu un tik tā arī viss. Un nākošais, mums būtu interesanti arī pilnīgi jauna iespēja, kā mēs varam meklēt dažādus rīkus. Izslēgšu ārā pagaidām tags, tātad iespēju. Un pagaidām ir tā, ka SketchUpā ir salīdzinot, man liekas, ar citām programmām, kad ir ļoti viegli izmantojot tikai saīsnes uzreiz piekļūt klāt noteiktam objektam. Piemēram, ja es vēlos objektu pārvietot, vienkārši M burtiņu nospiežot, es varētu pārvietot. Atkal, ja vajadzētu piekļūt kādām, nu, netik bieži lietotām komandām, nu, piemēram, es ieiešu iekšā pie visiem kokiem, un ja es vēlētos paslēpt
apkārtējo kontekstu, tad es varētu izmantot tādu izvēli kā View, Component Edit un Hide Rest of Module. Un redzēt, cik garš ceļš, lai tiktu līdz šim terīkam. Nu, es gan papilns vēl biju uztaisījis saīsni, bet nu, tur jau tā lieta, ka mēs katrai komandai savu saīsni netaisīsim. Tāpēc mums kā jauna iespēja ir nospiežot Shift S kombināciju. Es varu meklēt rīkus, piemēram, uzrakstu sākumu tai komandām Hide Rest of Module, un es redzu uzreiz jau šeit viņa parādās. Un aktivizēju to. Un šis arī būtu kā interesants veids, kā jauniem lietotājiem atrast vajadzīgos rīkus, kas varbūt arī uzreiz nu, neparādās kādā no šīm te izvēlēm rīkjoslām. Nu, piemēram, uzzīmētu taisnstūru un vēlētu to ar push-pull pacelt uz augšu. Tad ar to shift S es varētu palaist meklētāju. Nu, var arī pārvietot citā pozīcijā. Un es varu meklēt vainu push-pull rīku vai patiesībā kaut vai līdzīgu nosaukumu. Piemēram, ierakstu extrude un man jau parādās tātad rezultāti, kas arī ar rīku aprakstos. Un arī redzētu to push-pull rīku. Un citādi arī šī te meklēšanas funkcija ļoti noder nevis tikai jauniem lietotājiem, bet arī tiem, kas jau aktīvi strādāt ar ārkārtīgi daudz dažādiem papildus SketchUp spraudņiem. Un droši vien esiet redzējuši lietotāji, kuriem pat četrās rindās viņa augšā salikti. Tātad, nu, lai nebūtu tā jādara, ja mums nebūtu katru rīku jātur kā atsevišķu rīkjoslu, tad mēs arī varam tās komandas mazāk lietotās ātri izvēlēties. Piemēram, redziet, man ir ārkārtīgi daudz koki, bet viņi tā nedaudz garlaicīgi izskatās visi vienādi. Un es vēlētos viņus katru nedaudz savādākā izmērā uztaisīt. Un tam ir paredzēts tāds SketchUp spraudnis, kā Scale and Rotate Multiple. Viņš man pašu reizi ir uzstādīts tātad extensions sadaļā. Viņu atradīsiet arī extension warehouse'ā bez maksas. Bet, nu, redziet, atkal, lai tiktu līdz vajadzīgai šai te komandai, man jāaiziet cauri jau trešajā kārtā tā izvēlē. Un, bet tagad ar Shift S es varu vienkārši ierakstīt randomly un pat ar pāris burtiem pietiek, lai atrastu vajadzīgo šo te komandu. Nu, palaidīšu. Ok. Nu, redziet, nu jau daudz interesantāk tie koki izskatās. Tātad tā ir tā jaunā search funkcija. Un nākošā iespēja būtu nedaudz uzlabojums darbam ar palīgu līnijā. Izvēlos guides. Un pašrei vecākās versijās bija tā, kad mēs radījām dažādas palīgu līnijas. Un pēc tam varbūt izslēdzām tās ārā ar View Guides opciju, radot jaunas palīgu līnijas tās uzreiz pazuda. Bet tagad, tikko kā es radu šo te jauno palīgu līniju, pārējās automātiski ieslēdzās, lai nebūtu tā, ka mēs viņus sataisam jau dubultā, nav saprotams, kur viņas pazūd. Un vēl no tādiem mazāk uzreiz redzumiem, makespace uzlabojumiem, mums ir tas, kādā veidā, tā palīgi līnijas varbūt izdzēsīšu, kādā veidā atjaunojās clipping plakne. Ja pamatā ir tā, ka aiz manas kameras ir tāda neredzama plakne, kas paslēpj visu pārējo, kas ir kamerai neredzams. Dažreiz strādājot ar ārkārtīgi lieliem modeļiem, kas varbūt atrodās ļoti tālu no šīm sākotnējām modelēšanas asīm, pat vairākus kilometrus, tad šī te neredzamā plakne nobīdās. Un pamēģināšu tad, piemēram, aizeju pie šī objekta ar
Zoom selection pietuvināšu ātrāk un skatīšos, vai es varu uzķert šo te problēmu. Iešu iekšā modulī. Nu re, un pietuvinot to, kādai detaļai var jau manīt, vai ne? Daļa no tā nedaudz nogriežās nost. Lai no šīs problēmas tiktu vaļā, atliek vienkārši ieslēgt iekšā Hide Rest of Model režīmu. Tā kā man tam bija saīsne, es izvēlos paslēpju pārējo, un tagad redziet tā, clipping plane problēma pazuda. Un kāpēc? Jo momentā, kad ieslēdzam šo te režīmu Hide Rest of Model, tā neredzamā plakne atjauninās un relatīvi pret šī te modeļa izmēriem. Nevis pēc tā globālā, no tā milzīgā modeļa, kas mums ir vairāku kilometru izmērā būtu. Tātad, kā novērst vispārīgi šādu problēmu? Veidojiet atsevišķas projektu daļu grupas. Piemēram, ja strādāt ar kokiem, tad vajag noteikt reģionu un izmantojot šo te Hide Rest of Model režīmu, lai katru reizi atjauninātu šo te plakni un nerastos clipping plane problēmas. Un nākošais ir jaunas iespējas saistībā ar scēnām. Radīšu divas scēnas. Piemēram, parādot šī te skata torņa perspektīvas skatus. Izmantošu tātad sadaļa scenes un izveidošu jaunu scēnu ar nosaukumu skata tornis. Nu, teiksim, tas būs pirmais skats un aprakstā ierakstīšu perspektīvu. Pēc tam pietuvināšu tuvāk, lai atsevišķi parādītu šo te apakšējo pamatu daļu, izveidošu jaunu scēnu un nosaukšu skata tornis. Tas būs tas otrais skats un pamati. Nu ne, tagad es varētu klikšķināt augšā uz scēnām, lai tās izvēlētos. Un tagad kopā jau iepriekš radītajām scēnām tās man ir kaut kādas jau tur 10. Bet, nu, milzīgos projektos tās var būt jau pāris simtam. Un problēma parasti tāda, ka šī te apraksti scēnām, tad jo vairāk scēnas bija, jo vairāk viņi samazinājās. Līdz mums tā scēna bija jau beigās kā tikai tāda maza podziņa ar pāris burtiņiem. Tagad mums ir scēnu pašā sākumā iespēja search, kur jau tātad sākumā parādās kā saraksts visas scēnas jau vieglāk pārskatāms, tad mēs redzam tos pilnos nosaukumus. Ja tas būtu skatu tornis 1 vai 2 skats, tad es uzreiz to arī redzētu. Un otra iespēja, ka mēs varam filtrēt rezultātus. Piemēram, uzrakstu tornis un uzreiz man piedāvā tikai tās scēnas, kas saistās ar šo torni. No tā. Un šis būtu moments, kad vēlētos jau pāriet uz layout. Izvēlēšos tātad rīku send to layout, visu projektu aizsūtot jau uz lapas vidas. Nu re, un kā šablonu izvēlēšos vienkārši A3 baltu lapu. Sadaļā pages nosaukšu šo te jau kā skata torņa perspektīvi.
un izveidošu dažādus aprakstus par šo te skatu konkrēti. Vairāk noteikti varat pasīdnies sadaļā par layout izmaiņām. Tad izmaiņas saistās ar daudzām jaunām autotekstu funkcijām, kā mēs varētu veidot aprakstus par lapu un par noteiktiem objektiem. Tad pirmais, piemēram, es vēlētos parādīt, kāds ir šīs lapas nosaukums. Izvēlēšos teksta stilu, nedaudz lielāku tekstu, uzspiežu ar tekstu un sāku rakstīt. Bet man nav vajadzība atkārtot lapas nosaukumu šeit ierakstīt. Es varu vienkārši aiziet uz sadaļu tekstu un ar insert autotekstu ievietot šādu te tagu ar nosaukumu page name. Es to varētu arī manuāli uzrakstīt, nu galvenais ievietojot šo te vārdu tādās kvadrāti iekavās. Nu re? Un automātiski parādās lapas nosaukums. Stūrīdīs vēlētos parādīt arī lapas numuru, tad teiksim nokopēšu un ierakstīšu šeit taga vietā page un number. Nu ne, tā ir pirmā lapa. Un kā jaunums ar 2022. Gada versiju ir papildus teksts, kas mums ļautu parādīt arī kopējo lapu skaitu. Tas sauktos page count. Nu, pa vidam, teiksim, uzlikšu šādu šķērsvītru, un tad man parādās tā lapa pirmā no vienas lapas. Tā, nu, nākošais, ko es varētu parādīt, ir piemēram aprakstu par scēnas nosaukumu. Un to es varētu iegūt, skatoties jaunā scrapbookā. Ja skatāties uz piedāvātajiem scrapbookiem bibliotēkā, es varu izvēlēties, teiksim, dažāda stila, rasējuma elementus, paņemšu TB Simple, piemēram. Un vēlreiz noklikšķinot, es jau redzētu divas sadaļas, kas saucās, viena ir autotekst embedded un sheet index, kas ļaut arī vēlāk radīt tātad mums sarakstu lapā. Nu, izvēlēšu šo te autotekst embedded un viens es vēlētos ievietot šādu te aprakstiņu. Tā. Un kas šeit parādās? Kāds būtu nosaukums scēnai šai te un kādā mērogā būtu šis te modelis? Lai savienotu šo te teksta bloku ar SketchUp modela viewportu, es tajā ieeju iekšā, iezīmēju tātad šo te teksta bloku, un redziet, tas ir būtībā parasts līderis, kuram ir tā izmēra kājiņa. Uzspiežu uz tās izmēra tā līdera kājiņas, un varu pārvietot rekur uz SketchUp modeļa, man parādās aktīvās scēnas nosaukums. Un šeit, teiksim, mēroga vietā es vēlētos parādīt to aprakstu, kas bija dots scēnai. Tad ierakstīšu šeit to jauno mūsu tagu, kas bija scene description. Un savienoju, un redzu tā aprakstu, kas bija tā scene description, un jā, šeit gan vajadzēja scene name otrādi uztaisīt. Nu re, tagad ir pareizi. Un, nu re, pirmā lapa man būtu gatava. Otrā lapā es vēlētos parādīt tātad, kāds būtu pamati, tad aiziešu sadaļu pages šo te esošo lapu duplicēju un nosaukšu tātad skata torņa pamati. Redziet, lapas nosaukums pamainījās arī šis te
pareizi lapu kopējais skaits. Un šeit jau rādās, tātad, pagaidām tā pati scēna, uzlikšanāšu ar labo taustiņu un izmainīšu to uz skata tornis 2. Otrais skats. Nu, redziet, atjaunojās gan scēnas nosaukums, gan arī scēnas apraksts. Un vēl papildus informācijas varētu parādīt, ja šis te, tātad mūsu SketchUp modelis būtu, nu kā plāna skatā izveidots. Tad pie Pages uztais Duplicate trešajai lapai, nosaukšu to, tātad skata tornis plānā. Esmu uzreiz šajā te lapā un uzlikšu, tātad izslēdz ārā perspektīvi, uzlikšu, tātad skatu, standārtu skatu top no augšas un ieejot iekšā var pietuvināt tuvāk. Tātad pašiem skata tornim. Un pēdējais uzlikšu noteiktu mērogu pie scale izvēloties, kas būtu tuvākais 1:200 mm. Re, un pašreiz man vairs īsti nav jēga no šī te skata, ko var izdzēst ārā, un parādīšu, kā es no nulles varētu taisīt arī šo te aprakstiņu. Izvēlos, tātad teksta stils man būs šāds te. Zīmēšu ar labelu palīdzību, nu, uzlikšanot vienāga, kur uz šī te viewporta. Klikšķis, klikšķis. Un šeit ierakstīšu iekšā jauno tagu, kas ir vai nu scale vai ratio. Priekš scale, kas man parādīsies, šī te skata mēroks parādot arī mērvienību, milimetri. Bet atkal, ja es izmantotu tātad ratio ierakstot ratio, parādās tas pats mēroks tikai bez mērvienības. Un par to stilu, nu redziet, pagaidām, tas parādās ar šo te izmēru, to līderi kājiņu, būtiņu. Lai to noņemtu nost, ir, var vienkārši aiziet uz shape style, redziet, kāds ir stils tai līnijai. Būtībā es vispār ignorēšu, kas te uzstādīts, es vienkārši izvēlos krāsu, to melno, un uzstādu viņu pilnīgi caurspīdīgu uz nulli. Un redziet, tā vairs vispār nav redzama. Un šo te, tātad stilu, ar style rīku nokupēju, un pārkupēšu arī uz otra šī te līdera. Tā, nu, ja vajadzētu izmēru pamainīt, tad arī atgriežos varbūt uz teksta stila sadaļu, uzlikšu lielāku. Nu, ne, mēroks arī parādījās. Kā tāds jaunums šajā te versijā ir arī iespēja ērtāk pietuvināt klāt noteiktiem objektiem. Piemēram, šim te teksta blokam, lai nevajadzētu rullēt ar pilnas rullīti klāt tik daudz, es varu vienkārši nospiest labo taustiņu un izvēlēties Zoom Selection komandu. Un papildus iespēja būt arī teksta noformēšanā. Piemēram, es izveidotu jaunu tekstu, uzrakstīšu šeit kopējā failā tā kā nosaukumu. Kaut vai apiekārtojums. Un šo te tekstu pārkopēšu arī uz pārējām lapām. Vienkārši Ctrl-C un ar Ctrl-V iekupēju pārējās lapās. Un ko man darīt, es vēlētos izmainīt šo te tekstu? Nu, diezgan neparocīgi, protams, būtu iet cauri, nu, ja jums varbūt 11 lapas dokumentā katrā vietā un labot.
Bet tagad mēs varam izmantot Ctrl F kombināciju, kā pamata meklēšanas, un kas atvērs soļā Find and Replace funkciju. Ko es varētu ierakstīt? Es, piemēram, nu, pamainīšu pavisam vienkārši šo te tekstu no mazajiem burtiem uz lielajiem ierakstu. Ieraksts labiekārtojums un aizvietošu ar spats tikai lielajiem burtiem. Un kur meklēšu, es varu vai starp iezīmētu teksta bloku konkrētā lapā vai visā dokumentā. Nu, atstāšu visā dokumentā, atstāšu, ieslēgšu, lai tā tad ņemtu vērā arī, vai tas būtu ar mazajiem burtiem, lielajiem burtiem. Un izvēlos ir place all. Un visās lapās tātad tas teksts tika aizvietots. Nu re, un pēdējais būtu saistībā ar jauniem tagiem, kas ļoti palīdz radīt mums lapu sarakstu. Tātad izvēlēšos, nu, pie pages uztaisīšu jau ceturto lapu. Izdzēsīšu ārā tajā visu lieko. Un pie skrabukiem mums ir tāda sadaļa, kā tātad sheet index. Es varētu uzklikšanāt to jau ienest iekšā, un kas šeit parādās? Pie sheet name jau būtu nosaukums katrai no lapām. Un kā kaut ko tādu iespējams iegūt? Nu, vienkārši uzklikšanot virsū uz teksta bloka, ko es redzu, mums ir tas pamata lap, page name text, un aiz tā uzreiz iekavās ir norādīts, kura tā lapa būtu. Un neatkarīgi no tā, kādā dokumentā mēs šo te tabuliņu iekupētu, parādīsies pareizie lapu nosaukumu tieši. Nu tā. Un vēl kā tāda neliela izmaiņa ir iespēja radīt objektus, kuriem nu, veidotos augoša numerācija. Nu, šeit, piemēram, mums tāda simboliņa būtu. Es varu klikšķināt un tiem augošā, redziet, secībā pamainās skaitlis. Un var arī citus izmēģināt. Šajā gadījumā te man viņi sākās ar 10, šitie sākās ar 1. Un tā tad atkrīt mums tā problēma, kad nākās katrā no simboliem klikšķināt iekšā un mainīt. Nu re. Nu, tās būtu tādas visas galvenās izmaiņas par sīkumiem, protams, varat skatīties arī mūsu mājaslapas sadaļā un detalizētāk help.sketchup.com.